Jo šopiekdien tieši šajā vietā notiks viena no gada labākajām balītēm, un kā nu ne, jo tieši piekdien tiks kronēti paši balīšu radītāji, Jepša DJ. Lūk, viņi stāv rindā un nepacietīgi gaida savu spriedumu. Būs labi! Čau, mani sauc Jānis. Mani sauc arī Jānis. Un mēs pārstāvam DJ Top organizētājs. Jā, mēs esam DJ Top organizētāji, bet patiesībā mēs esam no Nightlife LV portāla. Un tā dibinātāja. Man pietiek, ka es esmu DJs, es daru to, kas man patīk, un tas jau ir tāda liela dāvana un balva. Kā katru gadu, es domāju, no pirmo vietu pelnījis noteikti DJs Bogdans Starants. Es domāju, viennozīmīgi tas ir Bogdans Starants. Populārāks mums ir, protams, Bogdans Starants. Nu, pēc manām domām ļoti komiski skan DJ niknējums Koma, pieņemsim. Es vienmēr esmu iedomājis, kādu mūzikas veidu varētu spēlēt cilvēks, kuram ir niknējums Koma. Nu, DJ, kaut kas tāds varbūt. DJs zīmums un ir arī dzirdēts DJs čiekurs. DJs bistro varētu būt diezgan muļķīgi. Esmu dzirdies kaut kādu vienu vārdu, nemaldos no krīvēs, kaut kāds DJs dogs. Dogs. Perspektīvi jaunie DJ, un tie būtu? Jā, šis gads ir parādījis ļoti lielu perspektīvu Latvijas deju mūzikas attīstībā. Es domāju, ka arī tieši šis DJ Tops parādīs interesantas personības, un tos mēs redzēsim nākamgad, un domāju, ka viņi parādīs sev ne tikai Latvijā, bet arī visā pasaulē. Es domāju, tie varētu būt John Adroids, varētu būt arī Sāde, kas ļoti veiksmīgi bīda mūsu valstī, bīda breakbeat kultūra. Super veterāns, tas noteikti būtu Bogdans, ja tas varētu būt Latgales reģiona veterāns, tas varētu būt Goldbergs. Varbūt agrāk es teiktu Jānis Krauks, bet šobrīd es drīzāk varētu teikt, ka tie varētu būt vai Mixmasteri, Medžiju un Raids, vai arī Bogdans, kurš ir ieguldījis tiešām ļoti daudz darbu, tieši arī izglītoja publiku. Nu, noteikti, ka Bogdans Starants. Jānis Krauks, kurš spēlē 20 gadus vai pat 30 gadus, nu, principā viņš varētu būt pirmais kandidāts uz to. Priekš manis tiešām kā tāds liels piemērs un skolotājs ir DJ Vitals, protams. Bet kurš tad šogad būs Latvijas labākais DJs? Kritērija noteikšanai, kurš DJs ir labāks vai sliktāks, tie ir subjektīvi. Katram cilvēkam ir savi mīļākie DJ, katrs balso par saviem, viņaprāt, labākajiem DJiem. Un no šādiem subjektīviem balsojumiem mēs gribam izveidot vienu tādu objektīvu topu, kurā parādīsies, kurš tad pēc cilvēku prāta ir labākais šī gada DJs. Pirmo vietu saglabā Bogdans, kā katru gadu, jo viņš tomēr strādā no mums visprofesionālāk. Varētu būt Bogdans pelnījis, bet man patīk, kā spēlē Elektrikano, un arī viens no jaunajiem talentiem, Johnny Adroitu.